jauni draugi, jauna ietekme, atsvešināšanās no ģimenes un Jānis Vekvalds dzērājs. Trimdinieku avīzes rakstītu. Milzu traģēdija satriec Kaliforniju. Dzelve aprī mūsu tautiešus. Ceļš robs. Latviešu trimdas inteliģences vidu. Gājis bojā agronoms Jānis Bertolds seniors un bijušais diplomāts Longins Laukmanis. Arhitekts visu pārstrādās. Kas tev tā par būtu? Čaulis. Čaulis kam? Vistām? Trausiem? Tirgiem! Asfals turēs zirgus izjādē. Tagad es saprotu. Te būs zirgu izīrēšanas rangašana. Izīrēša taupība peļņa. Neviens latviešs nespēj iedomāties, ka zirgus var turēt ar tā pat savu prieku peļs. Lai, ka patiešām pasaulē nav nevienu praktiskās stāvus par latviešu. Ar mani draudziņ nebēdā, mani cēlā paroņs ils. Man pamatā ir laukakmens un tēvu zemes vils. Pats jāma kāds tieks virpuļos un ledus lieti līs. Trīs vaiksnes, kas pirms kalvas mirds, kas manī sasildīs.